Mīļie skatītāji, ir laiks apskatīties Instagram kontā un mums Māris Verpakovskis ir ciemos. Paskatīsimies arī, ko raksta ziņu virsraksti. Ja Māri, gatavs? Gatavs. Šeit mēs redzam tevi top 5 Latvijas apmaksātākie sportisti 2008. Gadā. Pasakī, ko tu ieteiktu sev 12 gadus jaunākam Mārim? Par šitādu naudu? Ar šitādu naudu, jā. Ko tu sev ieteiktu? Labs jautājums. Noteikti, ka gudrāk attiekties pret nopelnīto naudu. Mazāk uzticēties draugiem padomdevējiem. Un... Tev ir varbūt drosmi pateikt savu muļķīgāko tērējumu? Vai, nu, viņi bijuši ļoti daudz. Tā kā jau klasiskam sportistam viņi ir ļoti daudz bijuši. 2008. Gads? Dārgs drēbs. Es domāju, tā ir klasika sportistam. Tiekot jaunam pie lielas naudas. Noteikti, ka to viss savādāk darīt, bet nu, visam laikam tam jāiziet cauri. Es domāju, ka retkurš uzreiz tiekot pie tik lielas naudas, zina, ko viņi darīt. Labi, ejam uz priekšu. Kā ar Porziņģi jūs sadalāt Liepājas sporta karaļa titulus? Nu, šobrīd karals ir viens, Kristaps, tur jautājumi nav, tā ka mēs ļoti mierīgi sadalām. Kas tevi sasmīdināja pahara grāmatā? Tur mēs kaut ko meklam, tā bija Marijana prezentācijas grāmatas pasākums. Mēs tur meklējām, man liekas, ka mana bilde, bet kas bija tur smieklīgs, es neatceros. Nē, viņš man mēģināja pierunāt, ka man arī ir jāraksta grāmata, un, bet par to mēs nespriedām, kurš ir labāks. Pagaidām karājās gaisā. Kurš ir labāks, tu vai pahars? Marijanam bija daudz labāka kluba karjera, man bija laikam, bet nu, man bija labāka izlases karjera. Tā kā izlases bija labāks, kluba karjerā Marijans bija labāks. Ok, ejam uz priekšu. Tu esot baigi vinnējis pirms 2 gadiem. Tas tur nekas nav mainījies, es viņu vinnēju arī pagājušajā nedēļā. Tā kā tur ir viss kārtībā un tur ir viss vecās sliedēs. Es smējos vēl pēc pēdējās spēles, es teicu, ne tu pa mazo bumbiņu var trāpīt, ne pa lielo normāli. Kāda ir hierarhija tagad tenisā jums? Tu esi augšā? Es esmu augšā, jā. Es tagad domāju, jā. Marijans labi spēlē, bet arī pēdējās reizes es arī, starp citu, arī viņu vinnēju. Tagad domāju, jā, vairāk viens nav. Jānis Ikaunieks labi vēl spēlē, jāatzīst, viņam es pēdējo reizi laikam zaudēju. Vai tas varētu būt tāpēc, ka tu ar Ostapenko tev trenē? Ostapenko man netrenē, Ostapenko man raketu uzdāvināja. Tāpēc ar šo raketu arī viņas apspēlēja. Spēlējuši tagad neesat, ja? Nē, spēlējuši neesat. Viņa ir savs audzēknis šobrīd cits, tas ir Karašauskas, tā ka viņu aizņemt no tevi trenējot. Cik daudz ģimeni ir ievilkta futbolā? Cik daudz? Nu, tik, cik seko RFS spēlēm, vairāk nē. Dās kaut kādu brīdi pagāja futbolā, bet šobrīd ir izlēmis paņemt pauzu karjerā. Jā, 7 gados diezgan ātri, bet jā, šobrīd ir izdomājis, ka floorball grib patrenēties. Un kurš piespieda skatīties boksu? Tu meitu vai meita tevi? Īstenībā man bija uzaicinājums, bet es meitai piedāvāju, viņa uzreiz piekrita un bija īstenībā pārsteigts, cik ļoti viņa bija aizrautīgi sekoja līdz un ka viņai patika ļoti. Nebija domājis, ka tā būs. Kāds meitai ir mīļākais sporta veids, viņa pati kaut ko nodarbojas? Šobrīd ejāšana nodarbojas ar zirgiem. Tas ir mīļākais. Skaisti. Labi, paldies tev liels! Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez 3 gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.